Šorīt, agri no rīta, Vidzemē, Madonā, tikai plus 2,4 grādi, tas ir ļoti dzestrs, bet nu jau saulē uzspīdot, tur ir kļuvis siltāks. Un Kurzemē, Zemgalē, Vidzemes rietumos, kur bija vairāk mākoņu, rīts ir siltāks, temperatūra ap 10-14 grādiem, tātad šobrīd Madonā jau plus 4 grādi. Dienas gaitā visā Latvijā uzspīdēs saule, dienas pirmajā pusē un vidū Kurzemē un Vidzemē neliels lietus, bet vakar pusē Latgali sasniegs plašāka lietus zona no Lietuvas un Baltkrievijas puses, tur nākamnakt līs ilgstošāk un vietām gaidāms arī stiprs lietus. Gaisa temperatūra šodien Kurzemē būs ap 16-18 grādiem, diezgan līdzīgi daudz vietu Vidzemē, bet valsts centrālajā un dienvidu austrumu daļā līdz 20-22 grādiem augsta temperatūra. Rīgā nokrišņi nav gaidām, Tagad no rīta dažas pilas ir nopilējušas debesis apmākušās, bet vēlāk uzspīdēs saule un gaiss iesils līdz 20 grādiem. Un divas nākamās dienas ar diezgan līdzīgiem laikapstākļiem. Gaisa temperatūra naktīs vēl vietām valsts austrumu daļā būs tikai ap plus 5 grādiem. Savukārt pēcpusdienās 16-22 grādi vietām piekrastē mazlietiņ vēsāks. Un saglabāsies diezgan brāzmains dienvidu rietumu vējš. Šodien Kurzemē brāzmas pat ap 15 metriem sekundē. Nākamajās dienās mazlietiņ lēnāks vējš, bet joprojām diezgan brāzmains. Uz siltāku laiku, tātad cerības nedēļas nogalē.